Rudens pirmajās dienās rosība atsākas ne tikai skolās, bet arī bērnu un jauniešu centrā Jaunība. 4. septembrī visi interesanti varēja piedalīties atvērto durvju dienā un uzzināt vairāk par iespējām radoši, izglītojoši un ļoti interesanti pavadīt no stundām brīvo laiku. Jaunības jaunās telpas Saules ielās 7 kļuvušas vēl omulīgākas, tās ir modernizētas un pielāgotas programmu apguvei. Gatavi uzņemt esošos un jaunos draugus arī brīvā laika pavadīšanas klubi dažādās pilsētas apkaimēs. Šogad darbu uzsāks vairāk jaunie pedagogi, kā arī paplašināsies piedāvāto programmu klāsts. Esam gatavi jauniem mācību gadam. Jā, meklējam jaunus skolotājus, mēģinam atvērt jaunas grupas, arī šīs gads nav izņēmums. Būs 2 jauni skolotāji, kas strādās kartingu klubā, mūsu izaudzinātais skolnieks, tagad mācās students un palīdzēs šajā profilā realizēt lielo un augsto programmu. Un mums ir arī jauni skolotāji, kas vadīs programmēšanu, datorlietotājus, kuri kādreiz nav vadījuši šos pulciņus, un programma jaunā pēc projekta Esi uzņēmējs, kas mūsu iestādē tiks realizēta pirmo reizi. Cerēsim, ka bērniem tas uzrunās, jo pirms svērt šo programmu mēs veicām arī nelielu aptauju, jo šajā programmā iesaistīsies pārsvarā tie bērni no tiem pulciņiem, kas kaut ko ražo un dara ar rociņām savām, lai pēc tam varētu arī to produkciju realizēt. Tehniskā bāze iespēju robežās katru gadu tiek papildināta, bet šajā gadā īpaši varbūt gribētu uzteikt mūsu datorklasi, kura ir laikam līdzējot arī atbilstoši programmam arī sakārtota, lai varētu pilnvērtīgi mācīt programmēšanu, datoru, grafiku, to, ko bērniem tagad tieši vajag. Šogad audzēkņus vecumā no 3 līdz 25 gadiem uzņems gandrīz 70 interešu izglītības pulciņi. Aizraujošu un liederīgu nodarbi te atradīs ik viens. Jaunībā var dejot, dziedāt, muzicēt, apgūt teātra mākslu, programmēt, fotografēt, sportot, veidot rokdarbus, avio modeļus, kārtingus un robotus, kā arī darīt daudzas citas interesantas un neparastas lietas. Atvērto durvju dienā pieteikties nodarbībām steidza gan jaunpienācēji, gan tie bērni un jaunieši, kam jaunība jau paguva kļūt par otrajām mājām, kur tiek apgūtas ar vien jaunas prasmes. Es atnācu šurp, lai taisītu koka rotaļlietas, kuras pēc tam varēs kādam uzdāvināt. Man te patīk, jo kopā ar pulciņa biedriem mēs ejam ekskursijās. Šeit ir arī rotaļu istaba, ir draugi. Pēc tam plānoju iet arī uz veidošanu. Šeit es nodarbojos ar klavieriem, es spēlēju klavieru trio. Es vēl apmeklēju floristiku un meitbalšanu, un to arī jau ilgu laiku. Es ļoti iesaku iet uz Jaunību, jo šeit var atrast daudz draugus, un šeit ir daudz iespēju, ar ko nodarboties. Es apmeklēju modelēšanas pulciņu jau gadu. Šajā laikā izveidoju 4 modeļus, 3 reizes biju sacensībās un ieguvu tur godalgotās vietas. Man šeit patīk, jo varu veidot lidmašīnas, kuras lido. Iesaku arī citiem izmēģināt. Vispirms jūs taisīsiet vieglākus modeļus, bet ar laiku kļūs arvien sarežģītāk un interesantāk. Šogad plānoju sākt nodarboties arī ar kārtingu. Ticu, ka man viss izdosies. Tik plašu programmu klāstu nodrošina ļoti aizrautīga pedagogu saime, kurā organiski iekļaujas gan dažādu nozaru speciālisti, gan tie, kas savulaik paši atmeklēja jaunības pulciņus un šajos gados gūto māju sajūtu vēlas dāvāt arī jaunajām audzēkņu paudzē. Tas palīdz veidot patiesi ģimenisku vidi, kur bērni var augt un izkopt savus talantus. Es tāds no pašas pirmas klases zināju, kur ir jaunība, kas tur notiek. Ir tādas ļoti interesantas sajūtas, ka manas skolotājas tagad kļuva par maniem kolēģiem. Ļoti tāda mājīga atmosfēra. Jūtas kā māja. Ļoti gribas šeit atgriezties. Mēs pati izaugu teātra studijā, un ļoti būtisks man bija tieši mans pedagogs. Tieši tā personība, Vaira Resne, kas viņai ir mūžībā, kas principā man bija otrā mamma, ja, kas ļoti daudzas lietas varēja manī ielikt, ko varbūt es varētu paņemt no saviem vecākiem, bet negribēju. Nezinu kādēļ. Pedagogs, kas viņam ir klāt šī vecumā, viņš viņam palīdz arī veidot skolēnu personību. Tā kā mani ceļa vārdi būtu tādi: dodieties, iepazīstiet pasniedzēju, un kas to lai zina, varbūt tas ir tas cilvēks, kurš šai ceļa posmā būs tas, kurš parādīs nākamās durvis, kuras jāatver. Uzņemšana jaunības pulciņos oficiāli turpināsies līdz 10. septembrim, taču arī pēc šī datuma visi interesanti var droši paust vēlmi pievienoties centra saimei. Gadījumā, ja pulciņos būs brīvas vietas, uzsākt nodarbības varēs visa mācību gada garumā. Plašāku informāciju par pulciņiem un pieteikšanos meklējiet www.jaunība.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils valsts pilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.